Laika turpinājumā viens citāds cits. Laiks, kad Covid ierobežojumi beidzās un visi atkal varēja pulcēties, koncertos bija visapliecinošākais pierādījums tam, ka esi īstajā vietā savu darbu darīdams. Interesanti, kurš varētu būt teicis šos vārdus? Interesanti gan, bet es domāju, ka varam pateikt arī priekšā. Tas ir mūziķis Intars Busulis, kurš pēdējo nedēļu laikā peld vienos jaunumos, ja tā var teikt. Jauns singls, arī tā videoklips, jauns albums un arī filma ar nosaukumu Mans tētis Intars Busulis. Liels prieks, ka Intars Busulis šorīt ir arī pie mums šeit studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Latvijas televīzija, Sigurd Danuta. Ko tāds pieklusināts? Kā tev tas rīt? Mēs daudz jaunumu nezinām, ar kur sākt. Kā gribas visu tā paspēt izstāstīt, bet laikam jau pat to albumu vairāk jāpastāst. Jā, bet pastāst vispār, kāda tev ikdiena šobrīd ir. Viss iznācis, viss ir iznācis. Bet ne par tiem jaunumiem. Vai tu guli normāli, vai tu ēd normāli, vai tev visu laiku ir paraksti, intervijas? Kas tev visu laiku šobrīd ir? Vispār ļoti, ļoti labs novērojums. Paraksti ir, intervijas ir. No rītiem jābrauc no Ģibuļiem uz Rīgu. Jāstāsta, bet man ir ļoti liels prieks to darīt, jo es gribu dalīties ar to, kas ir noticis. Un ļoti daudz darba ir izdarīts un ļoti daudz darba ir priekšā. Tā kā mēs, ejam, kaut ko daram, darbojamies. Nu, par to izdarīto. Jā, palakojās. Jaunais albums taču. Jaunais albums es starp citu paņēmu, neskapēc vienu eksemplāru tikai līdz. Es arī nezinu, kāpēc. Jā, nu redzēt, tāds viņš ir, tāds mīlīgs, fotografēts, un tāls starp citu fotografējuši šo te bildīti, titula bildi, un arī iekšā ir tādas bildītas tālsu ainavas. Viņi ir Debusul Music galvenais cilvēks. Mm-hmm. Viņa ir arī menedžere, viņa ir arī vispār multimāksliniece, viņai tik burvīgas bildītes ir sanākušas. Un, bet 5 gadi vairāk bija jāgaida šim albumam. Vispār 6 gadi, 17. gada. Man liekas, 1. martā mums bija albuma prezentācija, tagad tas ir diezgan ilgs laiks, jā, bet kas ilgi nāk, tas labi nāk. Jā, bet bija visādi tur Covidi un nedrīkstēja tikties ar klausītājiem, un tur tā visa tā digitalizācija, visi tie zūmi un tās kompjūtera tiešraides, nu, tā līdz skatītājiem, tad mēs tā netiku, nevarēju saprast. Un tā jaunā dziesma, kur tu izdod, vai viņi nostrādās, vai nenostrādās, vai cilvēkiem patīk, vai nepatīk. Ja? Un tad it kā viņu to dziesmu iemet tādā kā melnā caurumā, un koncertā tikai tu vari saprast, vai viņi smaida, vai viņi pārdzīvo, vai tieši otrādā viņiem nepatīk. Ja? Ko tu esi saprast vispār par šīm jaunajām dziesmām pārdzīvo, smaida, vai tomēr labprātāk šobrīd vēl klausītāji gaida tās vecās, labās, zināmās, iemīļotās, un kas var dziedāt līdzi jau? Skaidrs, ka gaidīs tās vecās zināmās. Es pats esmu gājis uz koncertiem, un kur lielie mākslinieki ir prezentējuši, nu, piemēram, Lenī Kravitz koncerts, jā, kur viņi prezentējuši jaunos albumus, bet, protams, es gribu dzirdēt tos vecos gabalus, bet viņi tā lēnām pamazām iepludina arī tos jaunos, un viņi arī ir atraduši savu vietu, un viņi arī skaitās, nu, jau hīti, ja, nu mēs arī tā centīsimies koncertos iepludināt arī jaunā albuma dziesmas. Dažas sev ir aizgājušas, starp citu, kā spēlē savā burvu flautā, es jau redzu, kad iet jau klipiņš. Un vispār koncertā daudz smaidīja. Mums tomēr ir forši dzejnieki piedalījušies arī albuma tapšanā, kuri... Jā, nu mēs neatļāvāmies ar Kārli paši dzejot, jo diez vai, nu jūs varētu saprast, ko mēs ar to būtu domājuši. Jā, teiksim, kuram tavam gabalam vispār koncertos biežāk skatītāji dzied līdzi? Vispār spēlē savā buru flautā ir tā dziesma, nu jau tagad mūsdienu, kur cilvēki dzied līdzi, bet, protams, tā ir brīvdiena un miglas rīts un jā, nu šīs, var teikt, šīs divas dziesmas, jā. Es tikko īstenībā tā sēdēju sapratu. Jo vientulība, jā, kura arī ir iekļauta jaunajā albumā šeit. Mm-hmm. Es sapratu atvaino par salīdzinājumu, bet tu tā ļoti līdzīgi kā bija Jons, ka nāc ar vērienīgiem jaunumiem. Viņa parasti nāk viens albums un uzreiz katrai dziesmā videoklips, bet tev ir albums, singles, videoklips, filma. Par filmu varbūt var pastāstīt. Wow. Jā, filmu vispār, laikam cilvēki ir traki palikuši, mums bija talsos pirmsrādi, mēs brauksim pa pilsētām ar lūk šiem te
nu, ar saviem ar jaunumiem, ar nu, saviem koncertiem, kur mums būs pavasarī. Un cilvēki vienkārši tā traki iet, nezinu, pat nezinu, kas viņi sagaida. Viņi vienkārši nāk uz tiem kino teātriem un pērk biļetes. Un, jo mēs jau paši arī būsim klāt. Es ar saviem vecākajiem bērniem mēs pastāstīsim, kā tad tur mums ir gājis, ko tad mēs tajā filmā izdarījām. Un pēc tam no filmas, teiksim, ejot ārā. Ja? Nu, varbūt mēs parasti sakam, ka nevajag iet pa tām durim, pa kurām parasti, jo tad uzreiz viņi iziet ārā, vismaz tāls kinoteātrī tā ir. Bet nu, tā kā akvaparkā viņi nāk atpakaļ, un tad viņi uzreiz ir pie mūsu jaunumiem. Jā, un viņi var uzkavēties, viņi var uzdot jautājumus, un cits nāk tāds noraudājies, cits priecīgs un laimīgs. Tā kā bet jā, labs darbiņš ir izdarīt. Jā, filmas kontekstā ne tikai tava dzīve, bet arī visas ģimenes dzīve tā, nu, teiksim, uz paplātes uzliktiem. Jā, bet mēs arī gribējām paši sev atstāt kādu video no laikiem, kad mēs kā ģimene esam labi jutušies. Mums bija, uz tiem vēl projām ir labi draugi, Edgars un Anna Lūsiņi, kuri jau ir tādi kā ģimenes draugi. Edgars vispār mēs esam braukuši uz visām tur Grūzijām, Rumānijām, Albānijām. Varēja arī redzēt tūkstotis jūdzes kādreiz arī Latvijas televīzijā, kas rādīja. Tā kā, jā, mēs brauksim pa kinoteātriem, ir Valmierā, ir Ventspilī, ir Liepājā, ir visur. Būs mums līdzi jaunais albums, būs mums līdzi visādi mērķiņi. Intervijas, autogrāfi. Intervijas, jā, ar vietējām televīzijām. Un, protams, mēs arī stāstīsim par to, kas notiek pavasarī. Mums būs koncerti, Daugavpilī, visur Liepājā, Cēsīs. Un tas 8. marts. Un 8. marts, jā. Oh, šeit, jā, tagad kā laikas. Jā, un nu, 8. marts ir Rīga. Būs brīnišķīgs laiks, dārgie draugi. Mēs visa labā noskaņojumā nāksim un priecāsimies kopā. Un, protams, mēs tiksimies arī Daugavpilī. Daugavpilī noteikti. 15.–16. martā, kā jau parasti, būs saulaina. Brīnišķīgi dienas. Nilpūkstnīca jau sen būs izplaukušas un Cēsīs. Protams, 2023. marts. Jā, mēs ejam lēnām tādā vasaras fāzē. Un Rēzeknē 5.–6. aprīlī, tuvojoties mana dēla dzimšanas dienai, mēs darīsim tieši to pašu un Liepājā. Protams, kā vienmēr, vēja pilsētā mēs nu, būsim kopā noslēdzošajā pavasara koncertūrē. Spēlēs vaburi flautā. Vai tavs sāks rīt panorāmā ir Ilze Skudra, mūsu laikaziņu moderatore? Mēs varam iet mājās. Vai Ilze Golubeva? Wow, paldies, ka jūs ielūdzāt tiešām. Paldies. Nē, brīnišķīgi. Es domāju, mēs tiešām labprāt tiekamies ar tevi. Nu, tad to vienu albumu. Šo es došu. O, oh, paldies. Tad jūs mainaties, ja? Nē. Tu noklausies? Jā, un tad jūs mainaties. Tu noklausies? Nē. Ko nē? Tagad mums kādreiz bija tals sprīdīšos. Televīzē pateic, ka mēs mainīsimies, un Inters pat aicina mums mainīties. Tu saki nē. Jā, tieši tā, jāmainās. Jā, no tā. Es tam parakstīšu, bet tā būs Danutas kopija. Nē, nu varbūt man viņš iedos ielūgums 8. martu Arēnā Rīga. Nē, kā bija kādreiz? Paga. Bija tals sprīdīšos, mēs vinējām kaut kādā konkursā. Un tur iedeva bajānu, un tad mēs pa vienam vienam to bajānu, nu, viens mēnesis. Ceļojošais bajāns, tad mēs mācījāmies viņu spēlēt. Lai izdodas izceļot tur, kur minēja, un tiešām sirsnīgs paldies. Paldies, ka ielūdzāt. Paldies Latvijas televīzijai, mīļie skatītāji. Nu, ejam tālāk. Ejam tālāk. Un spēlē savā Borifaldā.